Re, viss ēters ir te. Krievija veic genocīdu pret ukraiņu tautu. Tā teikt šodien Saeimas vienbalsīgi pieņemtajā paziņojumā. Paziņojumā deputāti atsaucas uz plašām liecībām un pierādījumiem par Krievijas armijas pastrādātajiem masveidu brutālajiem noziegumiem, Ukrainas civiliedzīvotāju, tostarp sieviešu un bērnu, slepkavībām, spīdzināšanu un seksuālu vardarbību. Tas, ko šobrīd Krievija dara Ukrainā, ir genocīds. Tas ir genocīds, kuru pazīstam kaulos mūsu vēsturiskajā DNS. Tas ir tāds pats genocīds, kādu pret latviešu tautu īstenoja padomju režīms. Krievija kā agresors ir jāsauc pie atbildības. Un lai arī kara noziegumiem, genocīdam un noziegumiem pret cilvēks nav noilguma, ir vitāli svarīgi jau tagad vākt un dokumentēt pierādījumus, lai stiprinātu soda neizbēgamības principu. To visu mēs paužam ar šo Saeimas paziņojumu. Deputāti paziņojumā aicina Eiroatlantisko kopienu un tās partnerus steidzam noteikt visaptverošas sankcijas pret Krievijas federāciju.